Re, viss ēters ir te! Daudziem autovadītājiem un kājāmgājējiem ir kāds gadiem sens un noslēpumains jautājums saistībā ar zemtām tiltu. Kāpēc tur ir tramvaja sliedes? Un uz kurieni šīs sliedes mūs ved? Tātad šīs sliedes ir uzstādītas abos virzienos un klāj tilta vidusdaļu. Bet kāda no tām jēga? Un vai gadu gaitā tās jau kad ir tikušas izmantotas? Šīta zemtēna tilta, kad viņu 1985. Gadā jau nodeva eksploatācijā, tas ir lietošanā, tur jau bija izbūvēts šīs sliedes ar domu, ka tiks virzīt tramvaja satiksme uz Pļauniekiem. Tomēr nereizi šis tramvajs netika palaists un šis projekts īstlis galam netika īstenots. Sliedes netika demontētas ar domu, ka iespējams kādreiz tas tiks palaists, bet tāpat šī satiksme netika atvērta, netika palaista. Un tagad, lai šīs sliedes demontētu, ir nepieciešams izstrādāt būvprojektu un tad veikt sliežu demontāžu. Departaments nevarēja šīs sliedes jaukt nost, jo tomēr par to, vai tiks palaists tramvajs vai netiks palaists tramvajs, ir atkarīgs no Rīgas satiksmes. Latviešu pulkveža Jorģa Zemitāna vārdā nosauktais tilts ar kopējo garumu 336 metri tika atklāts 1985. Gada 30. Decembrī. Kopš tā laika iecere par tramvaja līnijas izveidu no Rīgas centra līdz Pļauniekiem ir zaudējusi aktualitāti. Sapņi un ieceres pagaisa, bet sliedes palika. Tāpēc jautājums, vai tiešām vairāk nekā 35 gadu garumā nevienam nav ienācis prātā, ka šīs sliedes ir jādemontē un ka automašīnām sliedes nav nepieciešams, lai pārvietotos? Departaments šī gada laikā ir plānojis uzsākt zemitēlna tilta projektēšanas darbus, tātad tiks izstrādāts būvprojekts, kura ietvaros tad arī tiks paredzēts šīs tramvaja sliedes demontēt. Un attiecīgi tad šis būvprojekts arī tiks īstenots, iespējams, 2023. 2024. Gadā. Tā nav vienīgā tāda interesantā vieta, ne tikai Rīgā, bet vispār Latvijā kopumā, kur ir kaut kas iesākts, ir bijusi ideja, un šī ideja nav realizēta. Latvijā ir arī šis tilts uz nekurieni, ja zinat, tad tas ir līdzīgs stāsts. Šīs sliedes varētu uzskatīt par savdabīgu izklaides objektu autovadītājiem, lai nav tik garlaicīga stūrēšana, lai ir ko apbraukt, padomāt, kā riepas pret tām nesagriezt, vairāk uzmanīties, ja nu pēkšņi iznirs tramvajs. Skatīties saules staru atspīdumos un iedomāties, uz kurieni tās mūs vedīs. It kā sliedes uz nekurieni, taipat laikā vieta mūsu fantāzijai. Kristaps Puriņš, Haralds Vecvagars, 4. studija.